take that. That's so insane. Šeit es tiltu kuklā skaitāmies. Sako līdši notikam, kas nebūtu nav īdien, nu tikai Jēkabpilī, un, protams, visā Latvijā. Un, ja jau Guinness rekords, tad mēs droši varētu teikt arī visā plašajā pasaulē. Starp citu esot mēdīgi interese, pat no tālās Ķīnas un arī citas lielās ziņu aģentūras ir šeit klāt, lai to fiksētu sākos datu nesējos. Un mēs varam arī visā pasaulē redz, ko Latvijā var. Pārliec sirdī
vairāk vietu nav citiem. Mani vari atdoti vēl. Te būs lupa. Visi tavi vani pavisinīt. Tur vairāk vietu nav citiem. Mani vani atdoti vēl. Te būs upa.